Rīgas domē jābūt tikai vienam vicemēram pašreizējo divu vietā un jāmaina satiksmes departamenta vadība. Ar šādu partijas progresīvie piedāvājumu šodien tika sāktas sarunas par jaunas koalīcijas izveidi Rīgas domē. Jaunā vienotība priekšlikumu pagaidām nekomentē un aicina vispirms vienoties par darāmajiem darbiem. Plašāk stāsta Madara Līcīte. Pašlaik Rīgā ir trīs vicemēri – Edvards Ratnieks, Linda Ozola un Vilnis Ķirsis, kurš ir atbildīgs par satiksmes jomu. Progresīvo ieskatā sarunās par jaunas koalīcijas izveidošanu jāvienojas, ka Rīgas mēram būtu tikai viens vietnieks un tiktu mainīts arī atbildīgais par satiksmes uzraudzību. Ļoti daudzie vicemēri veicinājuši skaudību, veicinājuši savstarpējo sancensību un nevis kopēju sadarbošanos koalīcijas iekšienē. Tagad gaidām, ka arī koalīcijas partneri gatavi atkāpties no aizvainojumu atskatīšanās un pierādījumu meklēšanas katrā tvītā, katrā mazākajā domā, lai tiešām fokusētos to, kas ir nākamajā pusotrā gadā principā izdarāms rīdziniekiem. Jaunā vienotība pagaidām nekomentē progresīvo prasību, jo vispirms nepieciešams vienoties par darāmajiem darbiem. Projām arī uz tādu nedaudz arogantu, piestienu no mūsu kolēģu puses. Un šodien mēs nācām faktiski ar vienu jautājumu. Vai progresīvo puse grib strādāt vai negrib strādāt? Un līdz galam mēs tomēr neseņēmām atbildi šo jautājumu. Atgādināsim, ka koalīcijas šķelšanās notika pēc konflikta par satiksmes departamenta darba izvērtēšanu. Konflikta rezultātā līdzšinējais mērs Mārtiņš Staķis paziņoja par atkāpšanos no amata. Pēc disciplināra lietas izmeklēšanas komisijas ziņojuma lieta pret satiksmes departamentam un personām ir izbeigta bez rezultātu. Nākamais mērs jāizraugās divu mēnešu laikā, vai arī nespēja vienoties par priekšsādētāju ievēlēšanu, var novest līdz pašvaldības ārkārtas vēlēšanām. Domniekiem laiks vienoties ir līdz septembra sākumam. Mēs redzam tātad laika novilcināšanu, un kā mēs zinām, tad laika novilcināšana domas gadījumā neievēlot mēru nozīmē domas atlaišanu un jaunas ārkārtas vēlēšanas. Tātad mēs to katrs varam tulkot, kā mēs to saprotam, vai tā ir apzināta vēlme vai nē. Nevar jau noliekt, ka koalīcija tās arī ir attiecības, un mums tomēr ir jāsaprot arī mazliet, kā mēs savā starpā vairākas frakcijas iesim uz priekšu, un kā mēs sarunāsimies publiskajā telpā veidā, kas vairo uzticību Rīgas domē, nevis viņu grauju, kā tas ir bijis līdz šim, bet arī par šo principu, kas mūsuprāt ir svarīgs, arī no Rīgas domas reputācijas viedokļa īsti. Tā saruna šodien nevedās. Mēs neesam ieinteresēti ārkārtas vēlēšanās. Mēs esam ieinteresēti strādāt visu mūsu atlikušo termiņu pēc labākās sirdsapziņas. Rīgas domnieki šodien sarunā arī esot apņēmušies turpmāk atturēties no asiem izteikumiem vienam par otru, lai ātrāk nonātu līdz saruna rezultātiem. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.